Es tad vispār neko nesaprotu. Man jau liekas, ka es jau esmu apmaldījusies. Dievs! Es varu vienkārši izstāties no šīs spēles uzdevumu. Labdien! Es esmu tēdējā, vai ne? Nē, nē. Nē, Esat durs. Kaut kas nav pazīstams, dzirdēts. Nav nekāds nosaukums saistībā ar viņu. Ir tā kā jums kalni te apkārt. Riekstu kalns, mešu kalni, doļu kalns, manu kalns. Marusāna kalns. Marusāna kalns. Jā. Šis ir besišos. Kāds ir dzirdētājiem vārds? Morrison kalns. Kur ir Morrison kalns? Morrison kalns ir netālu no mana kalna.